gan jau piekdienas vakarā aiz loga plosījās lietus un nemīlīgs vējš, grupa zāli, atklājot Stirnu Buka jubilejas izstādi, skatītājos iedvesa mieru. Ja nebūtu sabilnieku, visticamāk nebūtu arī izstādes, jo tieši Sabiles mākslas kultūras un turisma centrs taku skrējiena seriāla organizatorus uzrunājuši šai idejai. Tik senīli jau mēs vēl neesam, bet tomēr 10 gados kaut kāda bagāžiņa ir savākusies un daļa no tās šeit ir eksponēta, jā. Abava Sanlija ir skaista, bet gan jau uz Kuldīgas pusi ir viena vienīga džungļa. Tā Stirnu Buka organizatori domāja agrāk, bet Sabilei izdevās viņus pārsteigt. Mums par lielu pārsteigumu pašiem atklājās nu, tādas mežonīgas dabas takas, bet ar elpu aizraujošiem dabas skatiem, un šeit ir ļoti skaisti. Es teiktu, viens no tādiem pašiem organizētājiem, viens no tādiem iedvesmojošākajiem, pacelājošākajiem posmiem šajā sezonā. Tad, kad jūs skrienat, es pieļauju, ka daudziem arī tas rezultāts ir svarīgs, tad vispār var paspēt to pasakainību apskatīties? Ir daļa, kas no tā visu neko neredzēs viennozīmīgi, bet tie, es domāju, ir kā 10-15 ātrākā gala procentu skrējēji, bet viena liela daļa dod šādos skrējienos, lai izbaudītu, viņi nekautrējas apstāties pafotografēt. Sabilnieki jau iepriekš organizatoriem bija solījuši pasakainu dabu, mākslas sajūtu un ekstrēmas izjūtas, bet tik ekstrēmi viņi negaidīja. Trasa pārvērtusies par dubļu jūru. Dinamiski, interesanti, kalni, meši, grandsceļš un asfalts. Klinta Lauska atzīst, ka skrējiens bija episks. Izskatās, ka dubļaina nav tikai seja, vispārējais ir dubļaina. Jā, jo ziniet? Kādus 2 kilometrus pirms finiša tur bija kalns, un es burtiski 300 metrus vienkārši noslīdēju ar sēžu lejā pa kalnu. Bet pēc tam es kaut kā atguvos un nonācu līdz finišam ar savām kājām. Nošļūkt pa kalnu zibenu varbūt ir ātrāk nekā noskriet pa kalnu. Tieši tād! Un bet viena tanti gan teica, ak, šie trakie jaunieši gājers. Un... Kalsnieks Gins Lūsis ne tikai Stirnu Buka distances, bet arī kopvērtējumu uzvarētājs. Līdz šim es nebiju uzvarējis kopvērtējumu. Buku distancēs bija gan Zaķi uzvarējis, gan sanāk Lūsi. Šogad jā, sanāca arī Bukā uzvarēt. Tā kā. Viegli atcerēties, ka tas notika 10. sezonas. Jā, noteikti, jā, un Sabilēni, tomēr mājas trasa palielam. Dalībnieki startēja dažādās distancēs, katrs pēc savām spējām, un pat visi dubļi un ekstrēmās sajūtas netraucēja dalībniekiem to uztvert par vienu no skaistākajiem posmiem. Goda lieta piedalīties bija arī sabilniekiem. Kāpēc jūs esat tik tīri? Mēs esam sabilnieki. Mēs sabilnieki, mēs zinām, mēs jau, protams, skriet. Kā bija īstenībā? Ļoti viegli. Mēs jau mazo distancīti, mazā vāverīti mēs skrējām, mazo vāverīti. Ja jūs varējāt ņemt kaut kādu lielo buku vai kaut ko tādu jau bija viegli? Mēs iesim uz divām dienām. Tad uz divām dienām. Mēs vēlam paspēt. Sabila vērienīgo notikumu varētu piedzīvot atkal, jo taku skrējiena seriāls sev iecienītās vietās mēdz atgriezties. Lai gan organizatoriem kremt šogad atstātās pēdas, sabilniekiem ierinot, ka nākam pavasar zāli atokšot lēnāk un mazāk būs jāpļauj. Sanita Liepiņa, Terēze Matisone, TV9 Pakalni.